stāsti Latvijai. Esiet sveicināti izstāst Latvijai skatītāji. Mēs esam Ziemassvētku noskaņās un meklēsim dāvanu mīļajiem. Vai pa zemi, vai pa gaisu, salatētis nāk ar maisu. Kas to zina, vai man kas tiks, varbūt pašu maisā liks. Ko likt galdā un ko dāvināt mīļajiem? Skatāmies! Izstāsti Latvijai. Ja tu būvē vai remontē, meklē būvniecības ABC. Ja jautājumi par medicīnu, meklē Medicīne LV. Izstāsti Latvijai. Tuvojas gadumija, un arī autovadītājus gaida pārmaiņas. Ir izmaiņas likumdošanā, un šoreiz ne par nodokļiem. No 25. gada 1. janvāra stāsies spēkā jauni noteikumi par alkohola koncentrācijas asinīs pārbaudēm. Kas mainīsies? Skaties sižetā. Es nepiekrītu. Es neticu šitiem aparātiem. Ja jūs atskaties no pārbaudas, jums iestājas krimināla atbildība. Un kur tad paliek iespēja aizbraukt uz medicīnas iestādi? Ar 2025. gada 1. janvāra tā vairāk nav. Vai nu pūšam, vai nu krimināla atbildība. Labi, nav variantu. Pūšam. Jums tiek atņemtas tiesības, un tālāk braukt nedrīkstat. Cerams, ka bija laba ballīte. Pagad, priekšnieki, beidziet, es iedzēru vienu glāzīti, tas bija vakar, un vispār es neticu šitiem jūsu aparātiem. Kad vispār viņš ir kalibrēts? Kāds viņam ir noskrējiens, ko? Nē, mēs varam braukt uz medicīnas iestādi, varam braukt ar jūsu mašīnu, ja vajag, es varu sēdēt pie stūra. Jums nav šāda tiesība pieprasīt nogādāšanu medicīnas iestādē. Likumprojekts un likums par valsts budžeta plānošanu, nevis drošību, jau izsaka daudz. Mērierīce tomēr ir tehnika, un ikviena tehnika kādreiz var arī kļūdīties. Te neiet runa, protams, par lielajām promilēm, kā 1, 1,5, 2 vai vairāk. Pieļaujamais limits ir 0,2 vai 0,5 promils atkarībā no autovadītāja stāža. Tad ņemsim piemēru. Ceļu policija jūs apstādina, jūs iepūšat alkometrā, un jums parāda 0,6 promils. Bet iespējams jau alkometram verificēšanas termiņš iet uz beigām, vai arī noskrējiens jau ir gana liels, vai arī gadījusies kāda cita ķibele, dēļ kā šī alkometra mērījums iespējams vairs nav tik korekts. Tad tādā brīdī atņemt autovadītājiem tiesības, liedzot iespēju uz taisnīgām asins analīzēm, bet uzreiz likt cietumā, īsti nebūtu korekti. Pat grūti iedomāties kādu citu valsti, kur šoferīšiem šādas tiesības būtu liektas. Tomēr likums ir likums, to jāievēro. Iesakam ikvienam iegādāties precīzo alkoskanu alkometru, esot pats sev policists, lai neiekultos lielās nepatikšanās dēļ izmaiņām likumā. Alkoskanu sortimentā pieejams arī tāds alkometrs, kura mērījumiem būs tiesisks spēks, tāds pats kā ceļu policijai. Vairāk par pieejamiem modeļiem skaties Alkoskan LV. Izstāsti Latvijai. Ja braukt, tad atbildīgi. Ziemas rītā notestēsim 2 alkometrus no Alkoskan un to precizitāti. Alkometrus par nakti atstāts mašīnā. Tā nav gluži pareizā uzglabāšanas temperatūra. Bet pārbaudīsim, vai tas ir ietekmējis precizitāti. -2 grādi. Mēs testēsim 2 alkometrus un skatīsimies, kādi būs rezultāti un vai tie atšķiras. Universe Alkoskan darbojās līdz -5 grādiem un augstums mašīnām tam nav izaicinājums. U 0,52.
Tagad notestēsim otru alkometru, kurš nav paredzēts glabāšanai augstumā. Ha! 0,31. Šis saka, ka es varu braukt, bet es uzticēšos Universe Alkoskan, jo to var glabāt mīnusgrādos. Kad ārā ir mīnusgrādi, alkometru mašīnā neglabā. Vai arī iegādājies zemām temperatūrām paredzētos Alkoskan Universe vai Mercury Nordic. Tavs alkometrs visām sezonām. Alkoskan LV un brauc droši. Iepriecini sevi ar skaistiem pasākumiem. Apmeklē operetes teātri kopā ar draugiem, radiem un saviem mīļajiem. Ieskaties operetesteātris.lv. Tava mīlestība ir vissvarīgākā dāvana. Visas citas dāvanas atradīsi iepirkšanās centrā Akropole Alfa. Ziemassvētki nav iedomājami bez svētku tirdziņa. Akropole Alfa svētku tirdziņā dāvanas, gardumi mammai, tētim, brālim, māsai un draugiem. Dāvanas ar mīlestību no sirds. Svētku gaidīšanas laiks ir sācies. Ienes Ziemassvētku smaržu savā mājā. Trauki, virtuves piedarumi, Rito, lai dzīve skan. Katra vēlēšanās var pārtapt par dāvanu kopā ar Eironix. Ģimenes viedpalīgi, kvalitatīva video un audio tehnika. Viedierīces, aksesuāri. Dāvini prieku, dāvini spēli. Vakars ģimenes lokā kopā ar Brain Games. Izvēlies spēļu komplektu ģimenei, bērniem, entuziastiem vai ballītēm. Apģērbi un apavi vīriešiem, sievietēm, bērniem, pusauģiem no JD Sport. Šis apģērbs lieliski noderēs kopīgām ziemas aktivitātēm laukā ar ģimeni. Es nezinu, ko iesaka vilkt mugurā modes eksperti Ziemassvētkos un jaunajā gadā, bet man patīk šis. Itāļu izsmalcinātība un meistarība. Atrodi savu es ar vienīgo Dan John veikalu Rīgā. Vislielākā dāvana ir mīlestība. Visas citas dāvanas atradīsi šeit, iepirkšanās centrā Akropole Alfa. Veselība ir dārgākais, kas mums ir. Sargāsim viens otru. Un jau šodien izmanto Izstāsti Latvijai kodu un pasūti tieši no ražotāja noliktavas ar 20% atlaidi. Ieskaties Epsorin LV, šī būs lieliska dāvana Ziemassvētkos. Esmu Dailes teātra aktrise Olga Dreģe. Neskatoties uz maniem cienījumiem gadiem, esmu ierindā, joprojām spēlēju, dziedu izrādēs, filmējos. Kā man tas izdodas? Vienmēr esmu bijusi fiziski aktīva un lietojusi dabīgus uztura bagātinātājus. Jau 2 gadus mana izvēle
ir Latvijā ražotais, dabīgais epsorīns. To lietoju regulāri, ievērojot instrukciju. Epsorīns man dod dzīves prieku, enerģiju un veselību, par ko pārliecinos asins analīzēs, jo tam ir lieliska iedarbība uz organisma imunitāti. Jaunu kursu uzsākšu jau šodien, lai laicīgi sagatavotos rudens vīrusu sezonai. No sirds iesaku epsorīnu visiem, kas rūpējas par savu veselību, sevišķi senioriem, jo tam ir iedarbība arī uz locītavām un kauliem. Uz pasaules nav brīnumu līdzekļu, bet par laimi ir patiesi efektīgs ekstrakts epsorīns. Tā spēks ir veselības profilaksē, ja to lieto regulāri. Vismaz 2 pudelītes gadā, rudenī un pavasarī. Varat ticēt, nekad nereklamētu to, par ko pati neesmu pārliecinājusies. Tātad būsim aktīvi, prātīgi un priecīgi. Tad arī veselība saglabāsies ilgāk. Izstāstī Latvijai. Jūrmalas slimnīcā ultrasonogrāfiju grūtniecēm veic izmantojot jaunākas paudzes modernu iekārtu Voluson Expert 22. Šai iekārtai ir augsta izšķirtspēja un mākslīgais intelekts. Tās ļauj nodrošināt agrīnu diagnostiku. Piemēram, grūtniecības 12 nedēļas, kad bērniņš no galviņas līdz astes kaulam ir tikai 6 cm garš un galvenie organi ir tikai daži milimetri, mēs jau spējam ieraudzīt gan bērniņa kuņģa, gan urinpūsli, gan smadzeņu puslodes un arī izvērtēt sirds kameras un vārstuļus un arī plūsmu galvenajos asinsvados. Šīs tehnoloģijas arī palīdz ieraudzīt bērniņa kājiņas un rociņas un saskaitīt pirkstus. Agrīna diagnostika ļauj savlaicīgi izvērtēt bērniņa attīstību un piedāvāt papildus izmeklējumus, kad tie ir nepieciešami. Arī izvērtēt grūtniecības sarežģījumu riskus un piedāvāt efektīvu profilaksi. Visi ārsti, kas veic grūtnieču ultrasonogrāfiju Jūrmalas slimnīcā, ir ārsti eksperti un certificējas Fetal Medicine Foundation, kā to paredz ministru kabineta kārtība. Papildus es stažējos 2 gadus Londonā profesora Kiprus Nikolaides vadībā. Viņš ir šīs nozares augļa medicīnas pamatlīdzējs. Viņš izstrādē efektīvas metodes grūtnieču skriningam, kurus lieto ārsti gan Latvijā, gan visā pasaulē. Jūrmalas slimnīcā mēs piedāvājam šo izmeklējumu visam pacientiem, it īpaši augsta riska grūtniecēm. Lielākā daļa gadījumu mēs secinām, ka bērniņš attīstās pareizi un grūtnieces veselība ir teicama stāvoklī. Mūsu mērķis ir ļaut topošai māmiņai justies mierīgi un pārliecināti par grūtniecības gaitu un par gaidāma bērniņa veselību. Uzticot grūtniecības aprūpi Jūrmalas slimnīcai, jūs saņemsiet mieru un drošību, ka grūtniecība tiks novērota kvalitatīvi un ar mīlestību. Ziemassvētki tās ir sajūtas, kas piepilda sirdi ar siltumu un tuvību. Atceries, vissvarīgākā dāvana ir mīlestība. Visas citas atradīsi šeit, iepirkšanās centrā Akropole Rīga. Atrodi sev ideālo dāvanu Akropole Rīga, svētku gardumu un dāvanu tirdziņā. Noķer svētku sajūtu un iegādājies dāvanas saviem mīļajiem. Dāvana ar mīlestību no sirds. Dodamies uz jaunatvērto veikalu Alan Deko. Kas gan ir Ziemassvētki bez burvīgas, mājīgas atmosfēras? Izvēlies rotājumus, kas tavai mājai piešķir svētku sajūtu. Veikalā Van Graf atradīsi vairāk kā 200 starptautisku modes zīmolu.
svētkiem un ikdienai. Līdzās karstvīnam un gardumiem neaizmirsti svētku tērpam ir nozīme. Dāmām kleitas, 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 kleitas. Kungiem uzvalks, uzvalks, uzvalks. Šis noderēs ballītei. Ha! Svētku galda mīlestību Ziemassvētku burvības radīšanai atradīsiet šeit, veikalā Lāči. Ģimenes karu mīļie. Neaizmirsti par dāvanu komplektiem. Gardumīļi novērtēs. Toys Planet – tā ir vieta, kur piepildās sapņi. Šeit atradīsi visas bērnu sapņu rotaļlietas. Es savu atradu. Atrodi arī tu. Dāvini mīlestību. Svētkos neaizmirsti arī par saviem mājdzīvniekiem. Pet City ir paradīze saimniekiem un viņu mīluļiem. Lieliska dāvana sunītim un kaķītim. Tava vissvarīgākā dāvana ir mīlestība. Visas citas atradīsi šeit, iepirkšanās centrā Akropole, Rīga. Izstāsti Latvijai. Ja tev ir augstākā izglītība un esi vecumā līdz 40 gadiem, pievienojies valsts policijai. Mainīt profesiju 3 mēnešos un kļūt par policistu? Jā, tas ir iespējams. Ja tev jau ir augstākā izglītība un esi vecumā līdz 40 gadiem, piesakies vakancei valsts policijā. Pēc veiksmīgi nokārtotām fiziskām sagatavotības un veselības stāvokļa pārbaudēm tiksi uzņemts dienestā un 3 mēnešu laikā apgūsi profesionālās pilnveides izglītības programmu Policijas darba pamati valsts policijas amatpersonām. Dienests valsts policijā, tas ir par tevi. Policists LV. Maini profesiju 3 mēnešos. Ja tev ir jau augstākā izglītība un esi vecumā līdz 40 gadiem, esi drosmīgs un pievienojies. Dienests valsts policijā. Tas ir par tevi. Uzzini vairāk policists.lv. Maini profesiju 3 mēnešos. Ja tev ir augstākā izglītība un esi vecumā līdz 40 gadiem, esi drosmīgs un pievienojies. Dienests valsts policijā, tas ir par tevi. Uzzini vairāk policists.lv. Maini profesiju 3 mēnešos. Ja tev ir jau augstākā izglītība un esi vecumā līdz 40 gadiem, esi drosmīgs un pievienojies. Dienests valsts policijā. Tas ir par tevi. Uzzini vairāk policists.lv. Maini profesiju 3 mēnešos. Ja tev ir augstākā izglītība un esi vecumā līdz 40 gadiem, esi drosmīgs un pievienojies. Dienests valsts policijā, tas ir par tevi. Uzzini vairāk policists.lv.
Maini profesiju 3 mēnešos. Ja tev ir augstākā izglītība un esi vecumā līdz 40 gadiem, esi drosmīgs un pievienojies. Dienests valsts policijā, tas ir par tevi. Uzzini vairāk policists.lv. Maini profesiju 3 mēnešos. Ja tev ir jau augstākā izglītība un esi vecumā līdz 40 gadiem, esi drosmīgs un pievienojies. Dienests valsts policijā. Tas ir par tevi. Uzzini vairāk policists.lv. Izvēlies drosmīgu profesiju un 3 mēnešu laikā kļūsti par policistu. Dienestā tev būs plašas karjeras un tālāk izglītības iespējas, apmaksāti veselības aprūpes pakalpojumi un stabils atalgojums. Maini profesiju 3 mēnešos. Mainīt profesiju 3 mēnešos un kļūt par policistu? Jā, tas ir iespējams. Ja tev jau ir augstākā izglītība un esi vecumā līdz 40 gadiem, piesakies vakancei valsts policijā. Pēc veiksmīgi nokārtotām fiziskām sagatavotības un veselības stāvokļa pārbaudēm tiksi uzņemts dienestā un 3 mēnešu laikā apgūsi profesionālās pilnveides izglītības programmu Policijas darba pamati valsts policijas amatpersonām. Dienests valsts policijā, tas ir par tevi. Policists.lv. Lai gardi un skaisti Ziemassvētki kopā ar saviem mīļajiem. Izstāst Latvijai komanda vēl jums priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Izstāsti Latvijai. Paldies, ka skatījāties! Uzdāviniet saviem mīļajiem patiešām to, ko viņi ļoti vēlas. Izbaudiet šo laiku, piesakojiet mums sociāliem tīkliem un tiekamies! Atā!